Sveicināti, dāmas un kungi! Mums ir jauns kino, un mēs jūs gribētu vēlreiz paņemt līdzi uz tālo Skotiju, bet šoreiz ziemā. Jūs varat to droši saukt par vēlo rudeni, teikt, ka mēs neko nesaprotam no vārda ziema, bet jebkurā gadījumā šāds te Skotijā izskatās gan novembrī, gan janvārī, gan martā, un dažreiz pat arī maijā. Bet nevienmēr. Dažreiz šeit atnāk īsta ziema. Un vētra šeit mēs būtu spēcīgāks nekā jebkurā citā vietā uz zemes. Un Skotijas dabas burvība ir neatkārtojama gan vasarā, gan ziemā. Un mēs 3 mēneši atpakaļ šeit jau nosvinējam vienu dzimšanas dienu, lai atgrieztos vēlreiz un nosvinētu citu. Bet nu viss pēc kārtas. Un jāreiz pēc kārtas, tad mazliet jāizstāsta par ceļu. Un ceļš ir viens visiem, vārda tiešajā nozīmē. Un likās, ka arī fiziskais ceļš uz Skotiju visiem ir tikai viens. Un kādi tikai spēkrati satiksmē nepiedalījās, kas braucienu uz Skotiju pilnīgi noteikti ātrāk nepadarīja. Bet galu galā katrs taču meklē savu ziemeļmeiti. Mēs nelielu tādu, nu, nobraucam bišķiņ no šī ceļa nost, tad jāpabrauc būs pa labi. Mēs uzbrauksim uz Holy Island sala. Es ceru, ka mēs uz viņus uzbrauksim, jo es nezinu, vai ir paisums vai bēgums. Šeit ir, kartē var redzēt, ja jūra tur ir, tur ceļa nav. Un ja jūras tur nav, tur ir ceļš. Un par to mēs varam izbraukt. Man tāds aizdoms, ka jūra ir pakāpsies apakaļ, jo es redzēju, mēs braucām tikko pāri. Jezus Marija, o tas ir ātrums. Reāli mēs esam jūrā, kur pat var redzēt, kur viss smilts, tā kā, no jūras dibens. Jūras dibens, diezgan dīvaini izklausās, jūras dibens. Ļoti neķītri. Te, ka mums saulīt jau praktiski riet, un esam nokļuvuši praktiski līdz Skotijas robežai, jo Skotijas robeža tepat ir pilsēta, saucās Berwick, un aiz Berwickas ir Scotland. Neaprēķina laiku un tev ir aizbraukt uz salu un atnāk ūdens, tev ir jāgaida līdz nākamam bēguma laikam, kas varētu būt, nu nezinu, cik daudz minūtes. Tas ir, tu paliec uz salas uz kādu dienu. Un tiepašā laikā tas ir viss. Un īstenībā, nezinu īstenībā, cik ātrā laikā atnāk ūdens. Kāpēc tu ielīdi mašīnā? Ko? Parādīja man tika zīme, ka drons nedrīkst lidināt un ieskrēja mašīnā. Tādā būdiņā dzīvot, ne? Tu atnāc uz viņu, tas ūdens tev riktīgi atnāk, tur līdz pašai viss, nu tev 4 metri ūdens. Tu sēdi, varbūt tev ir madrats, tur vēlmēs kaut kāds ir. Un visu tu... Mēs esam pīts, ka tev ir, nu var makšķerēt. Ja pīts, ka tev ir, protams, tev ir arī dzīves garantēts. Jo tādās vietās labi ķerās ļoti. Bet mēs priežam ar Aika, mēs labprāt varbūt varētu pat palikt, nu ne šajā ceļojumā, bet tādā ciemā. Tu iebrauc iekšā tad, kad ūdens ir aizgājis. Un tad paliec šeit par nakti, un tu tiesi no šeit projām, tikai tā kā ūdens ir atkal projām, vai nu, varētu būt diezgan interesanti. Skotijā esam,
vai pāris metri. Bet mums vēl jābrauc kaut kāds 3 stundas līdz vietai, kur mums ir mūsu hotelīts. Tur 3 stundas vēl jābrauc. Tā kā pašlaik ir neliels trafiks, tāpēc kā mums jābrauc apkārt Edinburgai. No Edinburgā ir vakars. Mēs tikko redzējām aizbraukt sniegšķūrs. Jā, tas jau kaut ko liecina. Par kaut ko liecina. Oh my god. Oh my god. Jūra kafija. Uz ar šādu te backgroundu. Mm. 620 ml pietiksim šodienai. Jā. Domāju, ka jā. Barista darbībā. Kolhoza barista. Mēs esam atbraukuši uz savu viesnīcu. Šī nav viesnīca, šī ir šāda te viesmāja. Katra lieta, kas tie ir ļoti interesanta. Šī ir mākslinieces māja. Nu lūk, mums ir viesunams šāds te, šādā te vietā. Par viesunām nedaudz vēlāk, bet tagad mēs dosimies uz kalniem. Un šajos kalnos mēs bijām vasarā. Viņi sauc par Cairngorms. Tas nav tālu, pusotras stundas brauciens. Brauksim ekspedīcijā izlūkot, kas notiek kalnos. Braucam kaut kāds, cik mēs braucam 10 minūtes un riktīgi sagribēja sēst. Ot, un lūk, skotu cūks. Es jums parādīšu. Jā. Tik viņš tur ir. Dodamies uz vietu, ko sauc par Bremer. Tur ir pils, kura gan pašlaik nav pieejama. Apskatēja tā kā. Bet nu vismaz no ārpuses mēs varēsim, cerams, ka paskatīties. Un dienas ir tik īsi iegudīgi, ka ir kārtīgi jāsaplāno, lai tu kaut ko varētu paspēt izdarīt. Tāpēc kā tikko tu esi pamodies un jau pēc pāris stundām šķiet, ka jau ir vakars.
kā atbraucām pie Slavenos. Krūmos jau var saskatīt Brēmaras pils. Pils, protams, ir ciet un atslēga ir nolausta. Un mums riktīgi sniegs, sniegs. Riktīgi putenis, mums zemes nekas nav palicis. Bet man riktīgi vajag uz tualeti. Tu jau pačurā šeit pat. Kur mašīnā? Ļoti interesanti pils īstenībā. Varbūt kāds iedomājas, ka Brēmaras pils ir dižāka izskata, paskata pils. Bet viņa šāda. Kā tev šķiet? Tu atceries, ka šitā pils ir tāda vai kaut kā savādāk viņa iedomājas? Kaut kā savādāk bija tāds ūdens. Ūdens un tad bija pils. Ne jau tā, ne es plus mīnus tādas ir viņa arī atceros. Te jau viss visādas pils ir, bet nu, šī tāda ir tā Brēmaras pils. Man nezinu, kāpēc tas Brēmaras vārds vienmēr nāk prātā, ka te ir, nu, uz šeit jābrauc. Bet, nu, šāds te skats. Un vēl visam pa virsu ir ko vārtiņu priekšā. Un atslēgi nolaust. Kad tu esi pie pils piebrauc maksimāli tu, no tā jau čurēt mazāk negribas. Es paņēmu līdzi, esmu divas silts jakas. Un es visu laiku vandos apkārta kreku. Ir tā Brēmaras pilsētiņa šās te. Nu, bet mēs te nepiestāsim, mēs nekur neiesim tagad, jo mēs brauksim atpakaļ. Nu, šeit tāds galapunkts mums bija Brēmarā. Nu, mazliet pa citu ceļu brauksim atpakaļ, bet tūlīt būs tumšs jau. Reāli pēc kādas stundas jau būs vēl nakts. Tagad jau es šitā papāju gaišu arī nevaru nosaukt. Eko, parādi cilvēkiem guļošo, neguļošo, stāvošo policistu Brēmaras. Jā. Piestāsim pat var apskatīt, kāds ir stāvošais policists Brēmarā. Good afternoon, sir. It's shaping Scottish! Nu nav jau tik traki būt Skotam, kā to mums teica tās guļošais policists. Mums starp citu būs ar viņu vēl viena tikšanās, bet tas vēlāk. Pašlaik mēs mierīgi gar slīdējām cauri Skotijas augstinē, kur šobrīd nebrauca lielie turistu pūļi, nebija vasaras komforta ceptus gāzes plītiņas kotlets un arī sniega, kas piedot visam šārmu un papildu skaistumu, te īpaši nebija. Bet kaut kas tuvākajā laikā brieda. Un pavisam drīz. Jau no rītdienas bija pasludināta vētras un sniega trauksme, pa autoceļiem brauca sāles kaisītā un sniega šķurētā bija sarosījušies jaunās ziemas sezonas darbiem. Gan daba, gan cilvēki gaidīja no nākamās dienas kaut ko īpašu. Un bija tāda sajūta, ka diena ātrāk gribēja samainīties pret vakaru, lai viss varētu atpūsties un krāt spēks rītdienas tikšanai ar Arvenu. Tas, starp citu, gaidāmās vētras nosaukums. Esam pie viena no slēpošanas centriem, Glenšī. Pabraucam man tikko garām. Slēpošana, protams, nenotiek, bet ir sasiluši peļķis. Ot, ja jums ir kaut kāds slēpošanas padomā, rekur var jau. Iesākt sezonu. Tā, tālākā kultūras programma. Lapa viņa gatavošana. Es pat izrunāt nevaru šo vārdu. Vakar kultūras programmas ietvaros. Jāuztais kaut kas. Ko mēs šodien pagatavosim? Mums vakariņās būs rīsi. Jā, arī tas tāds ir. Ar burkāniņu. Tas ir sniegu okay. Ir deguns. Tā arī izskatās. Ok. Kas man te pa matiem? O, šo, taisam vakariņas. Tad šeit ir labs. Jā. Tad būs. Čikas, jā? Ko mēs atklājām pāris dienas atpakaļ? Latviešu veikalā Pīterboro Helmans majonēze, kas nāk no caur Poliju, bija pavisam citā krāsā. Viņa garšo pēc... Tā kā, viss savādāk ir, ja kāds jautā. Šāds te mums skaista uzgaidāmā telpa. Un lai maigāks vakars šodien vēlreiz, jo vakariem mēs te darījām, iekurināsim krāsniņu cilvītos. Vai ne? Pareiz? Jā! Kalniem es jums solīju, ka apstāstīšu pa šo te vietu. Baidos nestāstīšu, bet es jums varu atrādīt šo interesanto viesmāju.
kas tiešām ir ļoti visai ekskluzīva. Lūk. Un mums taisīsim nelielu apgaitu, kā to dara visi klasiskie, nu jau, blogeri. Un uzreiz sākās dīvainas lietas. Šāda tā ēdamzāle, kas pārtop par atpūtas telpu. Uz milci, šeit mums ir klavieres, šeit mums ir dažādas gleznes, jo šis komplekss pieder māksliniecei. Jā. Atpūtas telpa, krēsli arī kā gleznes. Ja mēs paskatāmies uz augšu, tur ir guļamistaba, vai ne? Un es joprojām nezinu, kā tur nokļūt. Es domāju, jaustais ir viens dzidrais un jāsaka pa jaunu. Šeit tiešām varētu stāstīt un stāstīt par visām šīm mazajām niansītēm, kas te ir. Jo šeit, kā jau teicu, šī vieta ir mākslinieki. Mākslinieku māja. Treps čīkst, koka grīda. Viss tā kā pienākas, teiksim tā. Mums šeit augšā ir pāris istabas. Tumšā istaba. Vismat reķi. Un guļamistaba lūk. Un ieejot guļamistabā, tehniski jūs atrodaties joprojām tajā pašā istabā, kur mēs tikko bijām. Tā jā. Lūk. Hei! Čau atkal. Kas tā pa tēja tev ir? Tāpēc, ka es tikai vienu pagali ieliku, ka vienu pagali jau nedeg. Pareizi, kā tu rītas teicēt? Vienu pagali deg vai nedeg? Nedeg. Tur ir tev lieta. Es tur zināju. Es tur zināju. Nu, te izdedz viss ir. Šķīvi, kuros liekas, ka vienmēr kaut kas jau ir iekšā. Nu, vēl. Jā, starp citu trauki mums šajā mājā. Tikai šādi. Tā, ka mēs ienācis iekšā, domāju, tie ir gliemežu vāks salikti visādi. Tā izrādes ir trauka. Vai nav jau? Dosimies atkal jaunā, nelielā ceļojumā. Mēs brauksim par cik liels vējš. Mēs brauksim kaut kur netālu no jūras. Izbaudīsim tiešo lielo vēju. Šiem mākoņiem ir arī nosaukums, respektīvi nāk virsū vētra. Ļoti, ļoti liela vētra šodien nāk. Tā, un iespējams, ka zilas debesis mēs šajā viesmājā redzam pēdējo reizi. Tāpēc, ka nāk virsū mākoņi, kas būs šeit vairākas dienas. Un nāk virsū pats sniegs un liels vējš. Tu veidīsi tās ūles vai ne? Blogo Skotijā, ziemā, vētras laikā. Laikrāds. Viss. Nu, nav labākie laika apstākļi, jebkura ekskursija šodien. Bet, kāpēc ne? Ja mājās ir silta tēja un silta kafija, 90 jūdzes, 100 jūdzes stundā maksimālais vējš. Nu. Notici tas, ko mēs vismazāk gribējām un gaidījām. You're not waiting to go up the way, are you? No, we're gonna turn around actually. We're gonna go Aberdeen. Hei, kur neko nekontrolē? Tur ir tā lieta vispār. Es tad esmu atgriezīšos.